Sveicināti! Šovakar mūsu studijas viesis ir Rēzeknes namsaimnieka valdes loceklis Jaķis Ķešlovs Spičs. Sveicināti! Labu vakar! Sarunu sāksim ar aktuālu jautājumu. Nu, teju pirms mēneša sākās lielās Lietuvas Latgalē, kas arī ir jūtamas pilsētā. Kādas tad varbūt bija lielākie palīgā saucieni uz jūsu uzņēmumu? Pēc kādas palīdzības cilvēki vērsās? Nu, īstenībā uzreiz varu pateikt, ka Rēzeknē cieta visvairāk no visas Latvijas, ja paskatīties. Tātad atbilstoši tā ir ārkārtas situācija, nevis tāds režīms, kur var mierīgi strādāt. Ļoti daudz zvanīja, mēs piefiksējam visus zvanus, vienīgi skaidrs, kā palīdzēt cilvēkiem, kad lietus joprojām līst, mēs nevaram. Un to varēja saprast arī nu, pēc mūsu rīcības. Bet, pateikšu, tagad visas vietas ir apzinātas. Tas ir aptuveni 300 dzīvokļi, kur noticis tā nelaime. Īpaši lielu tādu nelaimi tieši slīpais lietus sataisīja. Ja? Jo iemesli ir dažādi. Ir tur, kur šuves vienkārši cauri laida to ūdeni, ir kur starp logu ailes, ir kur jumti un tā tālāk. Ļoti daudz variantu bija, kāpēc ūdens meklē, kur viņam tecēt. Ja? Kas izdarīts tagad? Īstenībā tie dzīvokļi, kuri bija apdrošināti, aktus mēs viņiem sataisījām pirmkārt. Otrkārt, tas vietas, kur bija aizlēmi, tad mēs apzinājām un saprotam, ka situācija ļoti dažādas mājās. Piemēram, ir māja zemnieku 48, kur šuves visur sataisīja, tad tur atbilstoši nebija izsaukumu. Tas nozīmē, tas mājas, kur mērtiecīgi strādā pie celtniecības darbiem, pie remontiem, tātad tur problēmu nebija. Kas jumtu pamainīja arī. Problēmas ir tieši tur, kur bija mazi uzkrājumi savā laikā un ļoti maz darbu izdarīja cilvēki. Tātad es domāju, ka šajā ziņā vajadzēs runāt ar īpašniekiem, jo skaidrs, ka tāda situācija, ka sataisiet man un sataisiet man, jā, principā varu pateikt, ka darbu pēc tā aprēķina kaut kur 3 mēneši jāstrādā, bet tagad jau rudens un ziema klāt. Tātad atbilstoši es domāju, ka tas lieku reizi liecina par to, ka jārisina kompleksā jautājumu. Tas nozīmē renovēt māju, jo ja slīpais lietus bija piemēram, ziemeļu sienai, nākošreiz būs tur austrumu sienai, tad tāda pati problēma parādīsies. Nu, es uzskatu, tas ir vēlreiz lieku reizi. Jāpadomā un jāiet uz to lielo projektu, kam ar Eiropa dot naudu pusi maksā par iedzīvotājiem. Vai arī to ir sapratuši paši iedzīvotāji un kādas tad ir šīs te sarunas jums sapūču laikā ar iedzīvotājiem? Redziet, nu, 20 mājas mēs gatavojam tam procesam, katram ir sava stādija un tas diezgan ilgstošs process, jo jāatrod arī tehniskos risinājumus. Un es domāju, nav ko baidīties. Pirmkārt, aktīvas mājas jau iesaistījušās. Man pašam bail par to, ka kad redzēs rezultātu pie kaimiņiem vai nebūs pa vēlu pieteikties. Tagad jau 200 mājas pa visu Latviju jau pieteicās, ir pieteikumi. Ja? Nu, tad atbilstoši naudiņas tik, cik ir. Redzēsim, tur pie kaimiņa labs variants individuāla uzskaitē. Siltuma patēriņš samazinājas tur 3 reizes, 2,5 reizes, jā, pēc energoaudita datiem tā arī būs. Māja ir sakartota, nosiltināta. Es gribu arī, bet periods
periods noteikts. Tas nozīmē, ka citās pilsētas arī neguļ cilvēki. Un šeit jāsaprot, ka par katru īpašnieku pusi samaksās Eiropas Savienība. Mēs rēķinam, ka tas ir aptuveni eiro 10 no kvadratmetra. Un jā, atbilstoši par siltumu ir rēķins krietni mazāks, kā es jau pateicu, pat 3 reizes mazāks, tad atbilstoši vinnētāji, īpašnieki. Tad principā es domāju, ka nākošgad mēs arī mēģināsim veicināt to procesu, skaidrot, runāt, un īstenībā tā domā, ka tas ir vajadzīgs namsaimniekam, nu, tas vajadzīgs pirmkārt īpašniekiem. Skaidrs, ka ir mājas, kuras iet pa savu ceļu, pakāpeniski siltina un viss pārējais, tas arī ceļš, bet jā, nekas netika darīts. Pēc 10 gadiem, 15 gadiem, ja būs lietus, par ko mēs tad runāsim, tad būs vēl sarežģītāka situācija. Mm-hmm. Mājas fasādes ir arī pilsētas seja, ne tikai pašu šo te nama iedzīvotāju seja. Var novērot, ka Rēzeknē ir ļoti daudz grafiti, nelegālo zīmējumu uz mājas sienām. Vai ir plānoti kādi pasākumi, lai sakoptu pilsētu un likvidētu šos te nelikumīgos zīmējumus? Mēs laikam pavasarī anonsējam, ka mēs ar to nodarbosimies, jo parādījies arī priekšraksti no administratīvas inspekcijas mūsu. Un īstenībā negaidījām, ka tāda laika apstākļi būs. Pļaut zāli vajadzēs jau 4. reizi, nevis tā kā 3, ka parasti. Līdz ar to mēs tagad atradam logu, kad lapas tikai sāka krist, bet pļaušana nav tik intensīva. Un es domāju, šonedēļ iespējams 4. dienu mēs jau sāksim tīrīt mūsu apsaimniekošanā mājas, ja, tad atbilstoši tas ir aprēķināts, tas ir kaut kur 1500 kvadratmetru kopumā. Un es domāju, ka pirmkārt mēs atradām lēto variantu, tas ir smilšu štruklu iekārta, tas ir viens. Otrkārt, es domāju, ka pilsēta tikai vinnēs, kad mēs atbrīvosimies no tā visa sloga, kur jau laikam zīmēts gadi 20, tālāk, tā kā bažas par to, ka vēlreiz sāks zīmēt, nu, tad es pateikšu, ka principā ir speciāli pārklājumi, lai nekas nebūtu. Un otrkārt ir mūsdienīgas ierīces, lai identificētu, kas to dara. Tā kā es domāju, ka mēs iesim pirmo etapu un tad jau skatīsimies. Vai jau šogad varētu tikt galā ar visiem šiem te zīmējumiem, vai tas tu nav? Domāju, jā. Ja netraucēs atkal laika apstākļi, nu, jo tagad vismaz saulīte spīd un tagad var sākt, ja, jo kad lietus, nu, ko te mēs varam darīt. Ja. Es domāju, ka jā, ka mēs tiksim galā. Mums jau organizēta brigāde, viss ir nopirkts un principā mēs gatavi startēt. Tuvojas... Nu, pēc 3 mēnešiem tuvojas gadu mīja, un šis laiks nāk ar bažām par pakalpojumu tarifu maiņu. Kā ir jūsu uzņēmumā, vai arī Rēzeknes namsaimniekā tiks mainīti tarifi vai paliks esošajā līmenī? Nu, tā kā sviesta cenas mēs tā necelsim, bet nu, nopietnas jautājums, paldies par jautājumu. Skaidrs, ka mēs izvairīties no cenas kāpumā nevarēsim. Un pienāca tas brīdis, un visi par to saka, es runāju ar uzņēmējiem, ar pašvaldības uzņēmumiem, tad skaidrs, ka tika ierobežoties ar algas celšanu tam kategorijam, kuram minimālā, mēs jau nevaram. Tad jāceļ arī visam pārējiem kategorijam savādāk, nu kas tas strādās? Jā, īstenībā, jo pateikšu, ka namsaimnieka reforma ir notikusi un pēc būtības nekas īpaši nemainīsies struktūra, bet cilvēki strādā diezgan intensīva režīma, es pateikšu. Ja. Līdz ar to mums nāksies celt to algu,
aptuveni aprēķina. Nu, tur viss būs atkarīgs arī no tā, kāda teritorija jākopmājai, kāda tā ir. Visdargā kopt ietves, bet no provizoriski uzreiz varu nosaukt, tas ir kaut kur 4 eiro centi pa kvadratmetru. Tā mēs rēķināmies. Ja? Jo nu, savādāk nevar. Un cels arī citi, mēs to arī saprotam. Tā kā, nu, tā ir realitāte. Un kad jaunais tarifs tiktu piemērots jau? No jauna gada. Tas mājas, kur tiesības nav pārņemuši, tad atbilstoši 15. oktobri viņi saņem stāmes, un mēs planosim arī darbus. Viņi redzēs, ko mēs planojam darīt kopā ar viņiem. Nu, principā, mēs iepriekš vēl runājam, jā. Tas mājas, kuras pārņēma jau tiesības, tur ir punkts, jā, ceļas minimāla alga, un tagad ne tikai minimāla ceļas, tagad arī sociālais nodoklis darba devējus postprocentu nu, ceļas. Tātad atbilstoši mums ir tiesības to cenu celt, nu tad tālāk jau paši īpašnieki skatās piekrist, nepiekrist vai meklēt citu apsaimniekotāju vai vēl kaut kā savādāk dzīvot. Tā kā īstenībā mēs gatavi visādiem variantiem šajā ziņā. Kā veicas ar pagalmu labiekārtošanu Rēzeknē? Uz esošo brīdi 8 pagalmi jau ir pabeigti. Darbs ļoti sarežģīts, īpaši sarežģīti strādāt arī ar buffirmam, sarežģīti strādāt ar māju īpašniekiem, īpaši, kad nepieciešams kooperēties. Ja? Tātad, jebkurā gadījumā, pateiksim tā, ka vēl tagad doma ir atbalstījuši vēl 11 projektus, tad atraduši naudu, tad atbilstoši mēs mēģināsim šogad maksimāli realizēt. Es domāju, ka asfaltēt nesvaltēsim, bet vismaz sagatavosim tā, lai nākošu gadu jau nosvaltēt. Tātad šeit realizācija notiek pilna spārā. Un tur, kur jau tie projekti realizēti, noteikti cilvēki bauda jau savādāku to vidi apkārt. Un nu, tas priecē, tas tiešām mūsu pilsētā jau izskatās savādāk. Ja? Ir vieta, kur nolikt mašīnu, ka agrāk nebija. Tad, nu... Diena un nakts, un es saprotu, ka ļoti daudz māju vēlās vēl. Tad veidojas jau rinda, un tas ir apsveicami. Es cerētu, gribu cerēt, ka tāda arī rinda vai veidosies arī uz eiro projektiem, jo viss sākas no bērnu rotaļu laukumiem. Tagad cilvēki bauda, viņi ir, un mēs to redzam. Tas ir ļoti labi. Tālāk aizgāja jau apjomīgākie projekti naudas ziņā pagalmi, ja mēs tagad aiziesim arī uz renovāciju tik kuplā skaitā, nu tad pilsētu mēs neatpazīsim noteikti, tad būs savādāks skats. Jā. Tuvojas ziema un varbūt jūsu uzņēmumā darbībā ir kaut kādas izmaiņas, ir jauni darbi attiecīgi uz šo te sezonas tuvošanos. Jūs domājat... par darbiem. Kā gatavoties ziemai? Par apkures sezonu, nu kā vienmēr. Nu, redziet, pateikšu tā, šogad mēs brīdinājums ar avīzēm, ka līdz 1. augustam mēs ņemam pieteikumus, kas vēlas pamainīt radiatoru vai dvieļu žavētāju. Ja? Tātad atbilstoši vienalga parādās situācijas, kur izņēmumi, kur nu, jāmaina. Ja? Principā, uz esošo brīdi gatavi pieslēgt apkurību kuru māju, kura vēlās jau tagad. Vienīgi tur, kur nav pabeiguši vēl darbus siltumtīkļa Rēzeknes, tur mēs vēl nevaram, bet arī drīz viņi pabeigs tā, ka īstenībā kopumā apkures sezonam mēs esam gatavi. Tā ir jau tā ikdiena, par kuru jau mēs nedomājam, ja? Jo, nu... Viss arī kaut kā iegāja sliedēs, un cilvēki pat daudzi jautā, kad, jo mitrums diezgan liels, ja?
Nu, pagaidām saulīte spīt noteikti nē, bet ja vairākums vēlas, ja mājas vecākais pierakstīs, tad nav problēma jau tagad to visu izdarīt. Četras mājas jau Rīga jau pieslēgti. Ja? Tā ka tas viss atkarīgs no pašiem cilvēkiem. Mēs esam gatavi jau. Mm-hmm. Un namsaimnieks ir varbūt viena no iestādēm, no pašvaldības iestādēm, kas tiek visvairāk tiek kritizēta. Kam šķiet, cik varbūt ir pamatot izteikta kritika Rēzeknes namsaimniekam izteiktajās darbībās? Man šķiet, jo labāk mēs strādājam, jo vairāk kritikas saņēmam. Ja? Nu, mums īpašas laikam attiecības vai vispār varu pateikt attiecību laikam nav ar vietējo avīzi Rēzeknes vēstīs, jo pats es jau sen viņu nelasu, godīgi sakot, bet tad šad man atnes paskatīties, ko tur raksta. Nu, mēģināja mūs pārdot lietuviešiem, jo projām pašvaldības uzņēmums visu laiku rakstīja, ka mēs tur no uzkrājumā ņēmam par atkritumiem naudu. Tikai apstājas, kad valsts kontrole pārbaudīja un uzrakstīja, ka tā nav. Tā ka redziet, nu, nezinu, es personīgi saprotu, ka uzņēmums ar katru gadu mēģina būt caurspīdīgāk un mēģina kvalitatīvāk strādāt ar klientu. Mēs gribam strādāt ar klientu tā, lai uzticība būtu maksimāla un kvalitāte. Ja kaut kam tas nepatīk, ja kaut kas meklē nu, melno kaki, melna istabā, nu, tā ir viņu izvēle īstenībā. Ja? Jo, redziet, es nevienu nepārliecināšu, ka es esmu tāds vai citāds. Ja? Ja cilvēks vēlas ticēt, nu, tad atbilstoši viņš ticēs. Es pat nemēģinu taisnoties. Tā ir vienkārši mana darba sastāvdaļa uz esošu brīdi. Saku vēl paldies jums par sarunu, veiksmi darbos. Paldies, ka skatījāties, lai jauks vakars un visu labu. Visu labu.